Šie nedēļi ir ievērojami ar to, ka jau pēdējos dienos bija nopietna situācija Latvijas-Baltkrievijas robežas sakarā ar nelegāliem imigrantiem, kas mēģinājuši kārsot robežu no Baltkrievijas puses. Visvairāk šie problēma, protams, skar Lietuvu, bet arī Latvijā pakopeņiski šie problēma sazāsnoja. Ir rezultājās ar to, ka jau 10. augustā ministru kabinets izsludino ārkārtas situāciju pīrobežas novados, savukārt 12. augustā Saima apstiprināja šo ministru kabineta lēmumu. Ir šodien mēs esam diskusēju par to, kā tas varētu ietekmēt dzīvi Latgulā. Esam aicinājuši trīs cilvēkus, divējos 13. Saimas deputātus, Juri Rancānu, kas porstāv JKP, ir aizsardzības īkšlītu korupcijas noviešanas komisijas priekšsēdētājs, tāpēc Nacionālos drošības komisijas deputāts Juri Labadīna. Labadīna. Vēl 13. Saimu porsto Inga Goldberga, ievēlēta no Saskaņas. Poša šobrīd arī atceru no ārkārtas situācijas skartajā teritorijā, konkrēti Kroslavas novadā. Labadīna, Inga. Labdien. Savukārt Augšdaugavas novadas Krudalīnas pogasta porvaldes vadietoja Betija Ivanova. Pošlaik ir reāli ārkārtas situācijas skartajā teritorijā. Labadīna, Betija. Labdien. Mēsim uzdevums ir noskaidrot vismaz juridiskos uzstādījumus, un tad nokušos lītas ir, kā tas varētu ietekmēt dzēvi Latgulā pīrobežā dzēvojušiem cilvēkiem. Man, piemēram, nebija saprotams tas, priekš kam ir vajadzīgs valdības lēmumam vēl Saeimas apstiprinājums. Es lūgtu Saeimas deputātus drusku paskaidrot cilvēkiem, lai būtu saprotams, kas tas ir. Jā, droši vien man tiek arī tas jautājums, ka aizsardzības komisijas izšķirta korupcijas korupcijas noviešanas komisijas vadietojam, tamā skaitās arī Nacionālās drošības padomes lūceklis. Skaidrojums ir sekojošs. Šobrīd ārkārtas situācija likums paredz to, ka Saeima porapstiprināja valdības rīkojumus par ārkārtas situāciju. Tas ir domāts par to, ka juridiski ir tā, ka tikko tiek izsludināta ārkārtas situācija, tas nozīmē, ka tas ir cits tiesiskīs režīms, kura laikā valdība drīkst noteikt dažādokus cilvēku tīsēbu un porvītošanos tamā skaitā ierobežojumus. Saeima ir tāds, ka leģitīmijas orgāns, kas bēverais veids šo ārkārtas situācijas izsludošanas rīkojuma tiesiskuma ir pamatotības ir samierīguma pēc porbaudi, un attiecīgi pīnām politisku lēmumu, cik tas rīkojums ir bijis pamatots. Ja tad Saeimai ir tiesības vai nu noraidēt, ja ar noraidīšanas brīdī tad visi ierobežojumi ir nosacījumi, kas minēti valdības rīkojumā būtu atcelti, ja Saeima to apstiprināja, tad spēkā ir ārkārtas situācijas rīkojums, kas nozīmē, ka spēkā ir tos normas, kas ir rīkojumā, pat neskatoties uz to, ka likumos varētu būt minēts savādāk. Respektīvi, tas ir prioritārs rīkojums. Jā, Inga, vai nav tā, ka šajā gadījumā gan valdības, gan Saeimas rīcība ir stipri viņa tāda apdomīga, es sacētu, lēna bijusi par to, ka prognozējama šāda situācijas attīstība pīrobežā jau bija no pirmā dienā? Jāpiekrīt gan, ka droši vien, ka par tiem jautājumiem vajadzēja gan izdiskutēt un būt gataviem daudz ātrāk. Es gan gribētu teikt, ka ne tikai tas attiecas uz šo vasaru, bet kolēģi, kas bija devušies uz robežu, bija pārsteigti par to, ka gadu desmitiem nekas uz šīs robežas praktiski nebija darīts. Tā kad principā tā novēlota situācija ir vispār par robežas stiprināšanu, izbūvi un novēlota, es gribētu teikt, ir arī šobrīd tādēļ, ka prognozēt šo situāciju varēja diezgan agrāk, skatoties, kas notiek Lietuvas pusē. Sociālajos tīklos vēl nekā nekad, un šobrīd aktivitātes iet strāvis priekš, es ceru, ka kaut kādā veidā tiksim galā. Sociālajos tīklos ir jau atrasti vainīgi pie to, ka šeit situācija sazāsano. Vai ir tā, ka hokeja čempionāta laikā notikušīs incidents ar Baltkrievijas karogu paceļšanu
nolaišanu un bija galvenais iemesls, kodēļ šajā situācijā no Baltkrievijas puses tagad ir tik sarežģīta iz Latvijas robežas. Es domāju, ka, protams, ka tas nevarētu būt vienīgais iemesls šādai situācijai. Protams, neesu varbūt tik ļoti informēta kā mans kolēģis un varētu vairāk stāstīt, ņemot vairāk kādās komisijās viņš darbojas, bet domāju, ka tikai viens tāda rīcība droši vien nav kalpojusi par pamatu. Tas ir dažādu lēmumu, rīcību, pozīcijas kopējs tāds kopējs iemesls. Es no savas puses, ja man tiek dots vārds, varu paskaidrot, ka, protams, attīcību pasliktinošanos ar Baltkrīvēju ir izraisies lielā mārā to hibrīdu karu, kas šobrīd notiek, bet es gribētu sacēt, ka attīcību pasliktinošanos notiek jau sen, respektīvi Eiropas Savienība nādzīst konkrēto prezidenta legitimitāti. Itamā gadījumā attīcīgi valsts vadētojas, jo piekritīja, tā sakot, ir izavielies šobrīd hibrīdu kara taktiku, izraisēt migrācijas krīzi, destabilizēt situāciju kaimiņu valstīs, Lietuvā, Latvijā, tamā skaitā Eiropas Savienība. Iespējams pūļē, tad, kad mēs aiztaisēsim, lai gan pūļējas robežas, cik es saprotu, ir jau cīti, lai attiecīgi varētu izmantot šo situāciju, kā kārti pūrunos ar Eiropas Savienību. Pūrunos par ko? Piemēram, tas, ko pats Lukašenko kungs ir sacījies par to, ka es varētu prasēt naudu no Eiropas Savienības, lai apturētu konkrētu nelegālu imigrantu plūsmas, kurus pats ir patiesībā radies uzaicinot no atsevišķiem valstiem šos cilvēkus, dūdot jiem maldīgu cerību, ka jī tiks Eiropas Savienībā ļoti viegli vinkoši, ka jūs te gaidās, kas ar atplāstam rūkam. Šajā ziņā mēs redzam, kā tas notiek, mēs redzam, ka nu, Baltkrievijas puses, ja pie jīm atbrauc turisti, jīm arī ir savi likumi, kas neļautu škārsot, kam nebūtu jūļauni škārsot tiem cilvēkiem rūbežus, jīm būtu orzemnīkus jūskaita savā valstī, tam skaitā turistus, kas ar jīm notiek, jo parūpējās, lai aizlido atpakaļ. Mēs redzam, ka īsto nadara, mēs redzam, ka tas ir apzināt politisks kūjiņas, mēs varam runāt tīšom par taidu hibrīdu karu, kurā tiek izmantotas tādas metodis, lai destabilizētu situāciju kaimiņu valstīs, kā piemēram Lietuvā. Nu, bet tamā pašā laikā Latvija jau 25 gadus sadzīvoja ar to, ka Baltkrievijā pie varas ir Lukašenko. Tos kaimiņu attiecības, jos ir krasi pazasliktinoši, tieši šogad. Kodēļ tieši šogad? Mūsu viesnīgs, praktiski visa viesnīcība ir Baltkrievijā portraukusi darbu. Cilvēki nespēja noformēt vīzas, nevar aizbraukt piradiņīkiem. Tos ir nopietnas problēmas, kas tiek radētas parastiem cilvēkiem parastiem, kas grib dzīvot savu dzīvi, tikties ar tīviņīkiem, ar savam saimam, ar draugiem, braukt kortot biznesa lītas no vīnas vai no otras puses nav svarīgi. Mēs redzam, ka attīcību pasliktinošanos notiek pa taidu, ka ir spirāļi. Manā skatījumā sokot no pagošo gada augusta, kad sokos protesti pret konkrētu prezidentu daļai sabiedrības uzskatot, ka vēlēšanas nav bijuši legitīmas. Mēs redzam savstarpēju starp Eiropas Savienību i Baltkrievēju attīcību pasliktinošanos sankciju veidā, kas tiek īvīstas. Tad mēs redzam attīcību pasliktinošanu saistībā ar attīcības lidmašīnas nosādināšanu, kurā atrodos opozicionās, ko tas eič. Mēs izakļaunam kūpējā Eiropas politikā itemā ziņē. Mēs ir jovēdoja kūpēja un uztoja ar Eiropas Savienību. Protams, ja gribīs ļoti smaukokus jautājumus, tī vairāk būtu joprasa Orlietu ministrijas speciālistam, Mūna atbildības jums vairāk ir par aizsardzību, par tādiem jautājumiem, par ko mēs attīcīgi arī asūtīs robežas vakar, šodien parlamentā diskutējam un rodam tumār liedzekļus. Manuprot, salīdzinuši ar Lietuvu otrā tempā,
Mēs bijām Lamu un Napolnas nedēļas laikā, savukārt patruļas jau pastiprinātā režīmā strādāja no 12. jūļa. Faktiski tikko bija Lietuvā, tie problēma radusies. Mēs noreagējām, mēs neielaidām tūkstošus, šobrīd jau otrē dīna migrantu skaits, kas būtu aizturēti, kuri pēc tam būtu joizmetami, kuri pēc tam būtu galvas sopis mūsu valstē, kā jūs uzturēt. Ja nav ielaisti jau otru dienu, mēs jau nuļi. Es gribu sacēt paļdies rubežsargiem, ja aicinu arī turpmāk visiem gudprotīgi darēt savu darbu, apzinoties, ka katrs ielaistīs migrācija ir problēma Latvijai. Jā, atgodinošu, ka Juris Rancāns, Inga Goldberga, šodien mūsu Latgales stundī porstovu saima, saimas deputātus, bet Skrudalīnas pogasta porvaldis vadētoja Betija Ivanova reāli dzēvoja pīrobežā. Kas īvī šo ķorkortas situāciju, šo ķorkortas stāvokļu pīrobežā ir mainījies cilvēku dzīvi pašlaik? Pašlaik cilvēku dzīve mainījies laikam tikai tas, ko tie, ka jau ir izsniegtas terminētas caurlaides, kas ļāva cilvēkiem atrasties pīrobežā, nu tas caurlaides aicināts neizmantot, un jaunas caurlaides arī netiek izsniegtas. Nu, līdz ar to cilvēki nevar doties seņot vai ogot. Nu, es uzskatu, ka tas nav tik lielas nepatikšanas, kas varētu sagaidīt, nu, ja teiksim, migrantu plūsma šķersotu lielākā daudzumā mūsu robežu. Un, bet paldies, pateicoties mūsu robežsargiem, Nacionālo bruņoto spēku pārstāvjiem un policijai pašlaik situācija, es domāju, ka ir stabilizēta. Visu informāciju, protams, pagasts nav saņēmis un nesaņēm, jo tā informācija ieplūst mūsu operatīvajā štābā, kur mūsu tātad arī novada domas priekšsēdētājs ir loceklis, un, protams, viņš varētu vairāk izstāstīt par esošu situāciju. Pašlaik mēs, kā iedzīvotāji, neredzam to plūsmu, mēs neredzam, ka migranti ietu pa ielam, tātad viņi ir pārtvērti pie robežā. Ko nozīmē, es lasu pašlaik aģentūras Leta publicētu uz ziņu, sakarā valdības atbalstēt orkortēvu situācijas izsludināšanu, robežsardzei ir dotas tīsēvas pīlītot fizisku spēku. Atšifrēt, lūdzu, ko tas nozīmē? To arī nozīmē fizisku spēku pretošanās gadiņi. Var izmantot fizisku spēku. Ja jūs vēlreiz lasātu orkort situācijas rīkojumu, tad robežsardzei ir dots konkrēts un skaidrs uzdevums panākt to, ka personas, kuras ir nelikumīgi šķērsojušas robežu, jūs pagrīst atpakaļ. Situācija ir izsludināta no 11. augusta līdz 10. novembram. Lūdzes, Kroslavas, Augšdaugavas novados, kā arī Daugavpils pilsētā. 10. novembris, izejot no kādiem apsvērumiem, tāds datums ir izvēlēts. Vai arī ir iespēja šo orkorta situāciju atceļt agrāk, ja situācija atcerasināja? Es teiktu tā, ka 10. novembris tas ir pirmais termiņš, kas ir īdūts, acīm redzot, pirmie 3 mēneši, kādā viedā visiem risinot straujā tempā, gan atturēšanas politiku, kas nozīmē, ka mēs naļaunam īt migrantiem īkšā, ir raģēt mūsiem tādas, tumā skaitā, drošības problēmas, kā Lietuvā. Bet paralēli, orkorta situācija dūt priekšrocības paotrinotā tempā, uzlikt infrastruktūru, kas fiziski aizkavātu nelegālo imigrantu robežu skiešošanu, tumā skaitā ir nepieciešams straujā tempā risinot gan žūga, citos infrastruktūras celtniecību tī, kur tas ir izpējams. Dzeloņdrāšu žūga attīcēgā, kā aizkaviešana škieršļa uzstodiešana tamos vītos, kur tas šobrīd ir pats aktuālākais. Tas būtu problēmas risinojums? Problēmas risinojums. Jūs cik plaši domājat problēmas risinojums? Protams, tamā brīdī, kad mēs nustiprinojam rūbežu, tad, kad mēs nalaižam īkšā tos cilvēkus, tā ir saucamī turisti par šaidu politiku uzzinoja, ir poši vairs nebrauks uz Baltkrievē. Tamā skaitā paralēli notiek darbs ar Orlītu ministriju. Orlītu ministrija strodoja startautiskā līmenī, lai ierobežotu reisus, kas jau arī ir izdarāts un irākas.
un apturētu šos biegļu plūsmu caur, tūs pat varētu saukt par taidiem Lukašenko uzaicinotiem turistiem, migrantiem. Ir nav tāda klasisko biegļu plūsma, par ko mēs varam runāt, piemēram, vidusjūras gadījumā, kaut ar laivu un cilvēki purpeļ konkrētu šķērsli. Pirmā gadījumā šī situācija ir izraisīta mākslīgi no Baltkrievijas puses, un es domāju, ka tas būs risinājums tomā brīdī, tot, ko sapras, tomā skaitā tī, kas grib tādā veidā nelegāli ceļot uz Eiropas Savienību, tot, ko tī sapras, ka rūbeža ir cita, un vai arī, ja ir tik gruši pūrvaroma, ka labāk izavīļātīs palikt savā valstī un ceļt savas valsts labklājību, tomā skaitā drošību ir uzspūrējusi jautājums. Eisenībā smogs liktiņas pašlaik ir 13. Saeimas politiķim napītiek ar to, ka Covid ir gozījis viersā ar šo saslimšanom, ar pūtiešanos, ar cilvēku protestiem pret pūtiešanos vai cilvēku konfliktiem, kas runās uz to pamata. Tagad vēl rūbežas krīze, orkortas stovuklis. Eisenībā šāds orkortas stovuklis, cik munā atmiņā ir spaģivs 30 gadu laikā, Nu, nācerus, ka Latvijā būtu īvīsts attiecībais ap kuru robežu? Man arī nav tādas informācijas, ka īpriekš tīši pīrobežām visam bija ir bijis izsludinota saistībā ar migrāciju krīze. Man ir informācija, ka mēs esam sludinoši īpriekš orkortas situācijas atsevišķos reģionos saistībā, piemēram, ar zoo epidēmiju, kas bija cūku mēris, Ja es pareizi atceros, tad mēs esam sludinoši orkortu situācijas saistībā ar to pašu Covidu, protams, ito saimas sasaukuma laikā. Bet es gribētu atzīmēt, ka iepriekšējo orkortu situāciju izsludinošanas pieredze valdībā itamā gadīnī, iepriekšējo pieredze, tamā skaitā darbs īstošu sadarbībā ļovē patīšam otro pieņemtu lēmumu. Ja mēs būtu vēl vilcinošīs nedēļi, mēs jau būtu tūkstoši Latvijā par to rūbežu kurgošu. Es, ja mēs nebūtu paspierši ar taidu orkortas situācijas reikojumu rūbežu sardzē dūt taidu uzdevumu nalaist nevienu vai atgrīst atpakaļ. Nu, tīmā pašā laikā runa ītamā gadījumā ir arī par naudu. Naudu, kas ir paredzēta no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Cilvēki jau pašlaik, mūsu pašos sociālos teiklos apsprīž žūga īspiemo būvnīcības vai īreikošanas vai dzeluņdrošu nostīpšanas izmaksas. Ieteikt cilvēki tādi cipari, ka 50 miljoni eiro. Vai tam līdzīgi precizēt, varbūt, lai cilvēki zina, cik tas, nu, kādas, par kādam naudam reāli runa. Jā, parasti, jā, tas, kas ir aptuvenams pašlaik summas pēc esošām cenām, pēc būvmateriāla pieauga inflācijas, un tā ir toļauk tas, ko mēs jums tos tā, tī ir, nav vēl pagaidām 50 miljonu, tī ir mazāk ap 30, manuprot, tī, kas ir bijis arī iepriekš Balkvijas rūbežas projekts, kas bija apturāts saistībā ar skandaliem, tagad, ļoti daudz darbību jovēts ir par jaunu, lai nodrošinātu gūdēgu šos naudas īcaurs pēdējo tos naudas plūsmu maksimāli. Ir skaidrs, ka sabiedrības interesi par tādiem jautājumiem ir bija un būs, bet no mūsu puses, ka mēs esam jodomē par to, lai pēc izpējas otro, ka mēs šo uzdevumu paveiktu. Un šobrīd, jo tos izmaksas nav sasnākušas 50 miljonus, Problēmu ir daudz, es ceru, ka arī nesasniegs 50 miljonus, bet itumos kalkulācijos mēs esam būtu jūnam arī vārā, cik mēs esam izmaksājuši. Tie darbība, mēs dziežam daži soka, ka mēs esam te būtu bez mazā joceļa mītnis imigrantu uzturēšanai, tī vēl vairāk tas izmaksājuši. I tas risinājums, ka būs tik un tai sabiedrībai labāks mūsu izskatu. Jā, man diemžēl nav priekšā pirmā būtu, bet no es izmantoju aģentūras leta sagatavotu ziņu. Tī, cita starpā runājot par šo valdības lēmumu, ir sacīts tā, ka teritorijā, kur izmantota orkortas situācija, izvītotajos valsts robežsardzes struktūra viņībos un citos īstoļos, napījums personu īsnākumus par bēgļa vai alternatīvo statusa pīšķieršanu. Jau nokšā teikumā, Valdības lēmums paredz nacionāliem bruņotiem spēkiem sadarbībā ar robežsardzi arī pilsonības migrācijas lietu porvaldi nodrošinot vītu infrastruktūru, kur būtu izmetinājumi nelikumīgi robežu kārsotoji, kā arī personas, kas īsnākušas īsnākumu par biegļa vai alternatīvo statusa pīšķiešanu. Tātad no vienas puses īsnākumi netiks pieimti,
Bet nu, tiem, nu, kuriem atsimtās būtu tiks pieņemti, tad jiem vajag vītas, kur izavītot. Bet, ja jūs jums ir skrudalīnas, piemēram, pagostā, tādas vītas, kas jau ir paredzētas biegļu izvītošanai? Pašlaik nav. Tika pieprasītie nu, iespējami zemes gabali, kas varētu būt izlietojami tātad migrantu izvietošanai, bet tie ir pārsvarā fizisko personu īpašuma esošie zemes gabali. Līdz ar to tātad mūsu vai operatīvā štaba pārstāvjiem būs jāveic tātad pārrunas ar īpašniekiem, vai viņi vispār piekritīs, piemēram, šo zemes gabalu nodot nu, šim mērķim. Nu, droši vien, ka jautājums ir arī par to, cik tas varētu maksot. Ja cilvēkiem tiek radītas tādas naiertības, tad acīm redzot, tas kaut kā jokompensē materiāli. Nu, protams, jā, bet runas par kaut kādam izmaksam vēl nekur nav bijušas. Man informācijas tādas nav. Jā, mazliet precizēšu, ka šis rīkojums tieši tik plaši ir uzrakstāts un tas attīcās uz tiem, kas jau ir iekļuvuši. Tamā skaitā rīkojumā ir minēts par to, ka var nepiemērot publisko īpirkumu normas, lai nodrošinātu migrantiem iediņa īpirkumus porējos nepieciešamības. Bet upējo politika iz to, lai mēs tādas situācijas ņemos naradātu, ka ir nepieciešams izveidot tāda veida apmetnis un veikt īpirkumus tos cilvēku uzturēšanai. Bet juridiski ir paredzēts, ka tas ir paredzēts gan īpriekšējiem ir lielāku tīsu absolūti, Un paredzēts arī situācijai, ka kaut kāda daļa, iespējams, tīpoši humānos katastrofas, piemēram, gadiem bija runa, ka robežsardzēs vītas vērtēs, vai tī, piemēram, ar mozu bārnu, ja īt moti pori un tai toļuk, un sovaižot, tas nav iespējams, tad iespējams, ka jū aizturēs iz tos robežas, ja to tie būs joizmetīvai. Bet mēs absolūti nakoncentrējamies iz taidim, tādiem celtniecības projektiem, kur mēs tagad izmetinosim. Tas mūsu valstē, mūsu budžetam, mūsu ekonomikai, tas nav paspākam, ja nevar būt paspākam. Jebkuras runas par to, ka te varētu būt tādas apmetnis, ir pilnīgi bezatbildīgas. Jā, bet ceturtdiņa intervijā Latvijas Radio, Latvijas cilvēktiesību centra jurists Edgars Olševskis uzsvēra, ka naļaut trešos valstu pilsoņiem īkļūt Latvijā pori Baltkrievijas robežā, lai prasētu patvarumu, ir cilvēktiesību porkopums. Ko jūs par to sakat? Šobrīd es gribētu tomēr atbalstīt to lēmu projektu, kādu ir pieņēmis Saima un rīcību, kādu ir pieņēmis Saima. Un galvenokārt tādēļ, ka kādā veidā un uz kā pamata ir izcēlies šies konflikts. Protams, ir jāseko arī tām saistībām, ko Latvija varbūt ir sevi uzņēmusies un šīm rīcībām, par kurām mēs šodien lēmām jābūt apdomīgām. Kolēģis mans jau par tam pieskārās, bet šobrīd es atbalstītu to rīcību, kādu izvēlējusies gan Lietuva, gan Latvija. Protams, ļoti akurāti pieejot visām šiem te procesiem. Jā, Juri? Jā, un no savas puses es gribētu pakomentēt, ka, protams, ir atsevišķi juristi, kam var būt viedoklis, bet kam ir ļoti šaurs skatījums uz cilvēku tīsēbam, jī redz tikai savu viedokli, neredz kūpējo situāciju, tumā skaitā to, ka itamā breidī cilvēku tīsēbus tiek izmantojas kā hibrīd kara instruments. Vēl viena lieta, ko mēs arī iepriekšējo pieredzē, arī ar orkortes situācijām līdzinoja, ka Mīsim, ir arī juridiski instrumenti, jebkurai valstē pievienojoties, jebkurai konvencijai ir tīsēbas draudu situācijā, izsludinot orkortas situāciju atkoptīs no daļas no cilvēku tīsēbam attiecīgi par to paziņojot. Joprojām, protams, tiek saglabājot Eiropas tīsas kontroli par to, bet es vēl precīzo gribētu sacēt, ka, ja es runāju par cilvēku tīsēba pamattīsēbam, es jau vērēju Solševska kungu aicinu izlasēt. Vispārīgos cilvēku tīsēbu deklarācijas 14. Pantu, kurā ir skaidri ierakstāts, ka katram cilvēkam ir tīsēbas meklēt politisku patvarumu un vajošanas. Ir konkrētajā gadā, ja jū atvainojas par krīvu vārdu, ja jū vajoja valsts konkrēto, un arī reizībā nav informācijas, ka konkrētos personas, kuras vēlas
nelegāli šķērsot mūsu robežu, vajot Irākas valdība, tas ir pirmais. Otrīs, kas jebkurā gadījumā pamatīsības nācīcās un nav varbūt tā traktētas, ka cilvēks izdara likuma porkopumu. Patvēruma prasiešana ir legālos procedūras. Navis porkot robežu, kas Latvijā pēc mūsu likumdošanas ir atzīts par kriminālu nozīgumu, principā pret jebkuru no jiem būtu jūrvisinā kriminālīta un joļiem tādā veidā ir tie jautājumi, bet cilvēku tīsības noteikti naparēc to, ka ir tīsības izdarēt nozīgumu, pēc tam prasēt politisku patvērumu, ir legālos procedūras, kuros attīcīgi to arī izskata konkrētos pieteikumus. Bet tāda cilvēka tīsība interpretācija, kā tu parodēji, Oļšauska kungs, ir ļoti šaura un nepareiza manā skatījumā. Es, ja drīkst, gribētu tikai piebilst, ka jebkurš rīcības un jebkuri procesi, kas šobrīd tiek veikti šajās teritorijās saistībā ar šo krīzi, ir jāskatās kompleksi. Un nevaram skatīties tikai attiecībā uz šiem migrantiem un nevaram aizmirst par mūsu iedzīvotājiem un iedzīvotājiem, kas dzīvo pierobežā. Un tikai tad, ja mēs skatāmies kompleksi uz visu, tikai tad mēs varam atrast to labāko risinājumu, jeb pēc iespējas taisnīgākos lēmumus, kā rīkoties. Šajā gadījumā ir ļoti polarizēti viedokļi, un līdz ar to tie, tā teikt, jauc prātus un biedē cilvēkus. No tā vajadzētu izvairīties. Jā, Betija Ivanova sacīja pirms neilga brēža, ka informācijas, piemēram, pogostu porvalžu vadētojiem drusku pītrūks tomēr par šo operatīvo situāciju, par pieņemtiem lēmumiem, par to, kā rēkoties. Bet kādā veidā tiek informēti parasti iedzīvotāji, piemēram, Skrudalienā? Pašlaik nekādā veidā netiek informēti. Cilvēki skatās televīziju, tikai noteikti no masu medijām. Ja sociālie tīkli, televīzija, radio, bet tā kā, kā savādāk cilvēkus varētu vēl informēt. Ne jau robežsargi taču nenāk pie mums un kaut kādus tur preses relīzes neatstāja. Tā kā savādāk mēs tikai varam uzzināt no masu medijām. Jo es saprotu tā, ka robežsargi, es atvainojos, viņi arī sniedz informāciju drīzāk uzreiz uz savai vadībai un tālāk uz centru. Un tā viņa tur tiek apkopota, uz pārvaldi nenonāk. Bet vai nav tā, ka sociālajos tīklos bieži vien dažādi fakti tiek sagrozīti un rezultātā cilvēki sabiedrība tiek maldināti par kaut kādiem faktiem? Vienkārši, kārtīvi reizi kāds ir palaidis kaut kādu pīli vai dezinformāciju, vai jūs esat saskārusies ar šādiem gadījumiem? Vienu gadījumu es, piemēram, pati nesen esmu lasījusi kaimiņu pagastā, it kā bija iegājuši, bēgļu grupa bija iegājusi, un viņa paņēmusi no saimniekiem kaut kādu pārtiku. Arī es nevaru pateikt, vai tā bija patiesa informācija, vai tā ir, teiksim, sociālo tīklu jau tās baumas kaut kādas. Jo tad jāsazinās jau būtu ar kaimiņu pagasti un tiešām precizēt, vai tas tā bija noticies. Tas ir viens gadījums. Jā, bet tajā pašā laikā reāli tādi riski pastāv, ka cilvēks attīst, vispirms es paprasēs glozi ūdiņa, tad paprasēs, lai jau mīdot pāest. Ja pēc tam var paprasēt arī, lai ģimeņi atdod jam savu automašanu, ar ko jūs var pozavītot toļāk. Principā, ko var reāla saime, reāla zemnieku saimniecība, kam tivokī kaimiņi dzīvoja kilometra divu treju attolumā, ko jūs tādā situācijā var īsot? Jā, tādi draudi varētu būt. Jā, tiešām, jā, ir, teiksim, nenotvērti pierobežā un nokļūst tālāk, tāda iespēja pastāv. Kaut kāda nedrošība tomēr. Īpaši cilvēkiem, kas dzīvo viensētas, es uzskatu pastāv. Jā, Inga. Ja drīkst, man trusim piebilst, gribētu teikt, pēc šodienas debatēm saimā, esmu saņēmusi informāciju, ka tieši attiecībā uz tiem neskaidriem ikdienas jautājumiem, kas varētu rasties iedzīvotājiem, kā rīkoties vienā vai otrā situācijā, tiks runāts jau izveidotajās grupās pie ministrijas, un vistuvākajā laikā ir solīts tik tiešām sagatavot šo te informāciju uz iedzīvotāju jautājumiem. Jautājums kāpiņus izplatīt vislabāk. Es domāju, ka te jābūt ļoti lielai lomai pašvaldībām, jo pašvaldība tomēr katru savu iedzīvotāju zina. Ir visdažādākie varianti, kā to varētu izdarīt un sasniegt katru iedzīvotāju. Un tad, ja iedzīvotājiem ir
zināms, kā iespējams rīkoties, kur pazvanīt, tad būs arī drošības sajūta viņiem. Un tas ir, manuprāt, viens no svarīgākajiem uzdevumiem, kas būtu jāveic. Un ja tas notiks, kā šobrīd solīja ministrijas pārstāvi, tad es ceru, ka arī pagasts un Ivanovas kundze arī tuvākajā laikā vajadzētu jums saņemt šādus konkrētus jautājumus. Nu, pavisam ļoti konkrēts jautājums, kamēr mums šobrīd ir sestdien daudzi dosies pīļu medībās. Sezona arī tiek atklota, jā? Kā skar šie ierobežojumi viņus? Tā ir informācija, ko es tikko saņēmu. Es nevaru atbildēt, es nezinu, varbūt Juris var. Jā, par konkrētu situāciju, pirmkārt par apdraudējumu tieši iedzīvotājiem izvītom, tas ir tāds risks, protams, pastāv, bet jis ir ļoti minimāls par to, ka tomēr gan nacionālajie bruņotie spēki, gan valsts policija kopā ar robežsardzi diezgan lieli spēki ir iesaistīti, lai nepīļautu nelegālu imigrantu robežas šķērsošanu. Otrs reicība taidā gadīņa ir taida poša, ka jebkurā ikdīniškā situācijā, bez orkortas situācijas, arī kaut nebējis, izsludinot vienkārši jozvana, ir attiecīgi policija un jo informē par to, ka ir radzāti nelegāli imigranti aizdomīgas personas uzspūrījis. Kas attiecīgi? Protams, attiecīgi doļauk jau īstotis reagē un risinot to situāciju. Nu, ir trešīs aspekts arī, ko jūs neviens nepieminējat, bet es gribētu tomēr pieminēt, ir tas, ka tie cilvēki, kas nu, irākas vai nu, nav pēc svarīgi no kurām valstīm, ja, bet tie, kas mēģināja nokļūt, meklējot labāku dzēvi vai izspējas meklēt darbu, iztikšanu un patvērumu Eiropā, protams, ka nu, priekš šīm arī tie ir psiholoģiski, ja nav gotovi, tumā breidī, nu, sacēsim, izdarāt kaut kādas nozīgumus par to, ka praktiski, ja breidiškai saprot to, ka tādā gadījumā jūs to loko iekļūšana pie tos gribētos dzēvis, bez praktiski nereāla. Jā, protams. Tas tāds moments arī ir. Jā, attīcībā par konkrētu pēļu medībām visu pūrēju, tā, es domāju, ka noteikti ministreja un atbildīgos īstotis informēs konkrētus medniekus. Es gan naradzu, ja tas naradzu lielu problēmu notik pēļu medībām toļi no rūbežas, par to, ka visam tie teritorija ir izsludnota izgalu 0,4 novodi. Viss Ludzes, Kloslavas, Augšdaugavas novodi un arī Daugavpils pilsēta. Ja tas ir toļi no rūbežas, nu kāds sakars ierobežo tagad mednieku darbību? Lielāko aktivitāte, kas attīcās orkorta situācijā, ir tieši pie pošas robežas, tie, kur notiek atturēšanas pasaukumi. Vispārējais parastiem civili iedzīvotojiem, nu nav nekāda sakara. Strūdoja tikai īstotis, kuram uzlikti konkrēti pienokumi. Nu, līdzīgi, tamā gadījumā, ja ir robeža nelegālais škārsotojs, kuriem ir izadevis ne tikai škārsot robežu, izadevis tikt cauri šai te pastiprinotai, nosacēsim, robežas sorgotoju. Kādēļ, piemēram, patruļā, jā. Jā, ja tad es rīkļos, kā tur drusku ciļos. Šādu jautājumu jau rodas tikai tādēļ, ka cilvēki nesaprot, kas nav. Jā, tie ir taisnība un par to, ka nesaprot, lielā mārā, protams, ir nozīmē soctīklu dezinformācijai un pīnāmumiem, kas tiek izplatāti. Šodien mēs saimas sēdē dzirdējām vispār absurdu, ka apturētu uzņēmē darbību bišūt navarēšot turismas, kas tie notikt. Lai gan tā rēkojumā nav nevienā mirklī, ne par vīzom ierobežošanu, ne par to, ka varētu būt pasarp divi slākti ceļi kaut kādi, kur navarēs braukt lauksaimnieki, Nu, pilnīgi smuļkēbus mēs dziedam, pēc tam tos pilnīgos smuļkēbus. Reproducējam, jā. Reproducē ilīk soctēklos, ja pēc tam notiek skaidrošanos par to. Pēc tam nav vajadzīgi skaidrošana tīrījot resursus. Nu, nav neko tāda rakstēts, tā reklamā. Nu, absolūti nav neko tāda nabīs. Par to, ka es neradzu vajadzību slēgt ceļus, ierūbežot, uzdrīt. Nu, pilnīgi smuļkēbus. Tikai zaturēšanas pasauli, tikai tīši zaļo rūbežu, kas ir metri, pat metri, varētu būt, ka rūbežsardze izlēma, ka tie puskilometrus netiļņās, bet vairāk, nu, pīdodīt, nu, kādā jāgada darēt to visu, par ko tie fantazētas, nu, pilnīgi. Jā, pārdies jautājums Betijai Ingai, jūs kā dāmas, atsarunot tagad tiešā rūbežas tuvumā, kur noteikti šī tie ierobežošanas pasaukumi, Nu, tā ir tevi ciļvieciski, jūs jūtaties droši?
Es atbildēšu, jā. Jā, pašlaik es jūtos droši. Un es vēl gribēju piebilst Goldbergas kundzes teiktajam, ka pašlaik arī mūsu iedzīvotāji uz pagastu neviens negriezās ar kaut kādam sūdzībam, ar kaut kādam tur problēmām. Vienīgais, kas man bija zvani, atjaunot prātā, robežsardzes mūsu vietējais telefona numurus, kur varētu iedzīvotāju vajadzības gadījumā zvanīt. Tas, jā, es arī sazinājos ar mūsu robeža apsardzības nodaļu un palūdzu, ka varbūt viņi var vai kaut kādus iztaisīt tādus ūdinājumus, kas būtu, nu, acīs uzreiz iekristu, ja ne, mēs paši varētu uztaisīt, nu, robežsargi arī tos solīja. Vairāk nu, bet eksistēja arī telefona numurs, kas ir orkurta situācijām principā, piemēram, 112 pazvanot, operatoriem arī vajadzētu būt informētiem par to, kurām virziņi risinot problēmu konkrētu. Jā, arī tas, nu, bet vietējā robežsardzes telefons arī ir pieejams, un viņu 24 tāpat stundas diennaktī ir pieejams, tāpēc arī mēs arī tur varam zvanīt. Jā. Cik Inga jūtās droši? Nu, jāsaka, ka nevisai. Tāpēc, ka Lērijas nedzīvo tik to robežai, par kuru Ransāna kungs runā, tomēr bija lieciniece tik tiešām ļoti nopietnām aktivitātēm, un līdz šai pašai dienai nezinu, kas tur notika un kāpēc. Nu, divu vārdus, pēc ko tas izavēra? Ko lūdzu? Pēc ko tas izaskatēja? Kādas tos aktivitātes bija? Šaušana, rūku dzēļži, kas? Nē, nu kāpēc bija diezgan liela koncentrācija automašīna 3 stundu garumā nakts melnumā tiešām mājas tūmā. Pārvietošanās, robežsargi ar suņiem pa manu tuvāk mājas teritoriju. Tas viss, jebkurā gadījumā, es pat nenoju, vai tās bija mācības, vai tās bija aktivitāte, es tik tiešām to nezinu un nevaru uzzināt. Un līdz ar to tam liecinieku bija diezgan daudz cilvēku. Un viens otram jautāja, un tā arī neviens nezin, kas tas ir. Es domāju, ka pieņemu, ka tādas situācijas ir vairākiem cilvēkiem. Nu, tikai tad, kad es ieraudzīju mājas tūmā no gravas iznākot, manuprāt, mēnesi gaismā robežsargu ar suni, tad es varēju nojaust, par ko iet runa. Bet patīkami tas nebija, un ja tas bija pirms krīzes situācijā, tajā laikā, jautājums bija, ka pilsētā bija dienu iepriekš redzēta Frontex mašīnas, tad pieņēma, ka droši vien tās darbības bija saistītas ar to. Nezinu, cik daudz cilvēku to ir pieredzējuši, bet pēc tā es sāku interesēties, kur var zvanīt, kur var uzzināt informāciju, kā man rīkoties, es varu iet ārā no mājas vai es nevaru iet ārā no mājas, vai es varu laist savu suni brīvā dabā, kā to atļauj man saistošie noteikumi pašvaldībā vai nevaru. Tā kad, un atbildēt bērnam, kas šobrīd notiek aiz loga, es arī nevarēju. Tāpēc es domāju, ka diezgan daudz cilvēku tomēr ir tādā situācijā nonākuši, un tādēļ man gribētos zināt, es esmu par, un ja tā operācija vai mācības bijušas veiksmīgas, ļoti labi, bet kaut maz drusciņi zināt, kas manā tiešā tūmā notiek. Un līdz ar to, runājot ar cilvēkiem, ir bažas, jo tā informācija tomēr izplatās, ir bažas par slimībām, kas varētu tikt atvestas uz mūsu valsti, un daudz dažādas lietas, kas tik tiešām ir šeit, iedzīvotāju vidū. Jā, man ir divi mūsu spīzējumi. Viena ir teikt, ka Covid ir rūbežas krīze, tos ir divi problēma, trešo problēma, varbūt es izaklausēju trusku smīklīgi, ja, bet pādījus poras gadu laikā arī loču skaits, kuri ir īklaiņojuši Latvijas Republikas teritorijā, ir diezgan krīti pieaudzis, bet par to droši viņu vajadzētu būt pavisam citam stostam un pavisam citai diskusijai. I todēļ, cikom pie rūbežas vēl lūdis virs galvas, mēs ir nasvilpoņi vīnam, Nu, ko acīm redzot, ir josaglabāju mīrs, josarieķinu ar to, ka cilvēki profesionāli, kurim mēs maksājam algu par to, lai nudrūšinotu kortēbu iz rūbežas, dara savus pienokumus pēc labokos sirdsapziņas, jāsaukot savu paļģis par to, ka šodien Latgales stundā atrada laiku savu vidūkļu i dūmu i informācijas paušanai. Mūsu klausētojam 13. Saimas deputāti Jūras Rancāns Inga Goldberga, kas attiecīgi postāv JKP saskaņu. Tāpat Augšdaugavas novada Skrudalīnas pagasta pārvaldes vadītāja Betija Ivanova. Lels, jūs ir visiem paļģis. Nu, ko, redzēsim vērsmēs, kā atsaties tās notikumi toļok. Paldies. Jā, paļģis par sarunījusim, lai labi veicās. Visu labu. Visu labu. Paldies atā.
Latgales stuņa. Daļ tiem, kas saprot, ir tiem, kam nav vienalga.